Mēs atrodamies Lielaucē. Man aiz muguras atrodas piemineklis, kurš veltīts Oskara Kalpaka pirmajai nozīmīgajai kaujai. Šeit zemesardzes rindas papildināja arī 6 jaunie zemesargi. 1934. Gadā Lielaucē tika atklāts pelēkā granītā veidots piemineklis Oskara Kalpaka bataljona piemiņai. Uz tā vēstītais uzraksts liecina, ka te aizvadīts nozīmīgs notikums Latvijas valsts vēsturē. 1919. Gada 15. Janvāra naktī pulkvežā Oskara Kalpaka bataljons izcīnīja pirmo kauju pie Lielaucas, atcitot sarkano strēlnieku uzbrukumu. Tā bija pirmā nozīmīgā Kalpaka bataljona kauja, kad uzvara karavīriem deva īpaši spēcīgu morālu stimulu. Tā kā Landesvēra zaudēja kaujā Aucas pusē, tika lemts atkāpties un fronti noturēt pie Ventas Kurzemes pusē. Pagājušā gadsimta 50. Gados Oskaram Kalpakam veltītais piemineklis tika iznīcināts. To atjaunoja 1991. Gadā. No ik gadu te norisinās piemiņas pasākums. Kā jau jebkurā vietā mēs saprotam to, ka mums ir jāgodina un jāatcerās mūsu varoņi, kuri cīnījās par mūsu brīvību, par mūsu zemi. Un tas vienkārši ir jāsniedz un jārāda jaunatnei arī priekšzīm par to, kas būtu viņiem turpmāk arī nākotnē jādara, kad mums tie varoņi jāgodina, jāatcerās un jāpiemin. Ielādēt ieroķi! Uguni! Ielādēt! Uguni! Lielaucas pagasts līdz ar to Aucas novads var lepoties ar šādu piemiņas vietu, arī ar šo vēsturisko notikumu, kuru mēs mēģinām arī tāpēc saglabāt un nodot šo informāciju jaunajai paudzei. Sevišķi tas ir mūsu tagad jaunsargiem, un man patiesi prieks, ka viņu ir tik daudz, kam ir tādas patiesas un tādas dziļa interese par valsti, par valsts drošību, par valsts armijas spēkiem. Tātad es saprotu, ka šie jaunieši visi ir ieinteresēti. Uzņemoties zemesarga pienākumus. Uzņemoties zemesarga pienākumus. Un apzinoties atbildību. Un apzinoties atbildību. Savas tautas un likuma priekšā. Savas tautas un likuma priekšā. Zvēru. Zvēru. Būt uzticīgs Latvijas Republikai. Būt uzticīgs Latvijas Republikai. Tās satversmei un likumīgajai valdībai. Tās satversmei un likumīgajai valdībai. Piemiņas pasākuma laikā zemesardzes 4. Kurzemes brigādes 51. Kājnieka bataljons pie Oskara Kalpaka bataljona pirmās kaujas pieminekļa organizēja jauno zemesargu svinīgās vērsta došanas ceremoniju. Šā reizē zemesargu rindas papildināja 6 jaunie zemesargi. Es uzskatu, ka katram Latvijas pilsonim ir jābūt patriotam, un es vairāk savu patriotismu izrādu to, ka es esmu gatavs aizstāvēt valsti jebkādā gadījumā. Kādā variantā, kādā vajadzēs? Es domāju, ka nav tikai patriotismu pierādīšana, bet tas, kad arī ir valstī ir vajag aizstāvus, un ja vajadzēs, tad mēs arī iesim un cīnīsimies par savu zemi un par savu valsti. Es domāju, ka tas mainīsies. Es noteikti kļūšu disciplinētāks vairāk. Es sapratīšu tās lietas, kā jāuzvedās, un tālāk noteikti es došos arī militārajā karjerā. Pēc svinīgā piemiņas brīža jaunsargi un pārējie pasākuma dalībnieki devās uz Lielaucas tautas namu, kur notika vēsturiska lekcija par Oskara Kalpaka pirmo nozīmīgo kauju. To lasīja Oskara Kalpaka muzeja un piemiņas vietas airītes vadītājs Roberts Sipenieks. Kaujas raksturs tā ir pirmkārt nakts kauja, otrkārt bolševiku vienībām ir izdevīgāka pozīcija uzsākot kauju, līdz ar to tas arī radīja problēmas pašā kaujas iesākumā, bet ņemot vērā Oskara Kalpaka profesionalitāti un it sevišķi nakts kaujās lielo pieredzi, viņš veiksmīgi virzīja karavīrus kaujā un jau pēc neilgu laika izdevās bolševiku vienības atspiest no šiem pakalniem, uz kuriem viņas bija nostiprinājušās. Atceroties nozīmīgos vēstures notikumus, aizsardzības ministrija un nacionālie bruņotie spēki vēlas īpaši godināt to dienu piemiņu un atzīmēt Latvijas armijas un Latvijas neatkarības kara simtgadi, organizējot plašus pasākumus visā Latvijas teritorijā. Pasākumi notiks chronoloģiski virzoties no pirmajām kaujām Kurzemē līdz Latgales atbrīvošanas kaujām. Baiba Podniecība, Peršvicas Skrondas televīzija.